Re, viss ēters ir te! Tev ir gadījies, ka nopērts veikalā iepakotas salātiņas un skābumiņi jau sit cauri? Ieskaties viņos un tur kāds cits dzīvo, varbūt pirms tevis vēl. Nē, nu tik traki nav, tas nav pieredzēt. Bet jā, nu kādreiz par to jautājumu. Pārtiks iepakojumus, kā izvietot īpaši marķieri, lai pircējs redzētu, vai tie ir iepriekš uzglabāti atbilstošā temperatūrā. Nu vai arī marķieri, kas parāda, vai piemēram COVID-19 vakcīnas pārrudāšanas procesā, ir atradušās pietiekami zemos grādos. Jā, lūk, Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta zinātnieki ar saviem pētījumiem ir atklājuši vielas, no kurām nākotnē šādus marķierus varētu ražot. Tas ir viens no aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē. Un vairāk pastāstīs Uldis Birziņš. Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta EXAFS spektroskopijas laboratorija nodarbojas ar struktūrāliem pētījumiem atomu līmenī. Latvijas zinātnieki var lepoties ar kādu īpašu atklājumu, kas saistīts ar tādu viedo materiālu klasikā – molibdāti un volframāti. Vietie materiāli ir tādi materiāli, kuri reaģē uz izmaiņām apkārtējā vidē. Piemēram, tie var reaģēt uz temperatūras izmaiņām, spiedienu, elektrisko un magnētisko laukumu. Un mūsu konkrētais pētījums bija vairāk saistīts uz materiāla termohromiskajām īpašībām, proti materiāla krāsas izmaiņām, kad to silda vai dzesē, un magnētiskajām īpašībām. Dažādām vielām ir iespējams mainīt to atomāro struktūru, izmantojot temperatūras izmaiņas vai arī spiedienu. Lai pielietotu spiedienu metodu, parasti ir nepieciešams ļoti liels spiediens. Taču ar Latvijas zinātnieku pētītajiem materiāliem ir citādāk. Materiāli, ko mēs pētām uz laboratorijā, viņi jūt ļoti mazas spiedienos. Un kad mēs spiežam uz to pulverveidīgo objektu ar pirksti, viņi maina savu krasu. Un, principā, šis process viņu var atjaunot vēlreiz, uzsildot to materiālu atpakaļ un pēc tam spiest vēlreiz. Ja? Tas nozīmē, ka, principā, mēs varam pateikt, ka šī gadījumā ar pirksti mēs varam mainīt atomu pozīciju, kas ir ļoti reizs gadījums, starp citu. Laboratorijā tapis pulveris, kas spēja mainīt krāsu, temperatūras un arī spiedienu ietekmē. Nākotnē šim atklājumam varētu būt ļoti plašs pielietojums dažādu sensoru ražošanā. Tas ir nepieciešams, lai prognozētu materiālu īpašības un varētu veidot jaunus materiālus, kas būtu noderīgi gan tehnikā, gan arī tīri triviāli kaut vai krūzītas krāsojumā, kur parāda, cik karstēji tajā ir iekšā. Runājot par temperatūru jutīgiem produktiem, šobrīd aktuāla tēma ir, piemēram, vakcīnas. Kā jūs zināt, ir daļa vakcīnu, kuras jāuzglabā, jātransportē pie zemām temperatūrām. Un attiecīgi viens no mūsu sintezētajiem paraugiem maina savu krāsu tieši pie aptuveni mīnus 70 Celsija grādiem, kas būtībā saskan ar uzglabāšanas apstākļiem, kas nepieciešami vienai no vakcīnām. Un attiecīgi tajā brīdī, kad iespējams transportēšanas gaitā vakcīnas būtu sasniegušas, piemēram, istabas temperatūru, mūsu paraugs pulverīts ziņota par to, ka temperatūra ir pārsniegusi vēlamos apstākļus un iespējams produkts ir nederīgs. Šādi marķieri, kuru pamatā būtu cietvielu fizikas institūtā veiktie pētījumi, būtu daudz lētāks risinājums kā līdšanējie ar salīdzinoši dārgām temperatūras mērīšanas sistēmām. Starp citu, Latvijā iegūto un izpētīto pulvera veida vielu varētu izmantot arī pārtikas iepakojumos. Piemēram, nosakot, vai gaļa, piens un zivs produkti piegādes procesu laikā patiesi ir bijuši uzglabāti pareizā temperatūrā. Uldis Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas Televīzija.